Sārnatas Baptistu baznīcā liela rosība uz divkalpojumu kopā būšanu un Ērika Vilsona mono izrādi Mana Magadana sabraukuši cilvēki no malu malām. Draudzē nozīmīgs notikums. Pirms nepilna mēneša tie ievada jaunu garīdznieku Normundu Zariņu, bet šai reizē altāra atklāšana un aizlūgums. Tēva un dēls un svētā gara vārdā. Amen. Mana ticības dzīve ir aizsākusies luteriskajā baznīcā, kur tāda altāra prakse ir ierasta lieta. Baptistu draudzēs arī izsenes ir bijušas gan kanceles, gan svētā vakarēdiena galdi. Mūsdienās šo formu ļoti daudzas draudzes patstāvīgi, kas ir arī viņu tiesības. Bet izvēles vienkāršot, un tāpēc arī tas nav, bet primāri šis galds ir paredzēts svētā vakarēdienas svinēšanai. Un ja vienā teikumā par to, kāpēc man tas ir svarīgi, man kā garīdzniekam gribās radīt cilvēkiem arī telpu. Un ne tikai rūpēties par baznīcu, par visām praktiskām lietām, jumtiem un citu, bet radīt telpu, kur atnāk satikties ar Dievu. Altārs kristīgā ticībā, baznīcas kultūrā simbolizē Dieva klātbūtni. Un man bija svarīgs šis aspekts, jo tas ir veids, kā es esmu izaudzis atziņā un praksē. Dievs saveda mani kopā ar Ozoliņu ģimeni. Un tad mani atved uz šo draudzi, uz šo baznīcu, un pastāstīja, kāds te ir bijis tas ritms, ka šeit agrāk ir bijusi lielāka draudze. Bet ļoti liela, te ir bijis liels koris, šeit, kur šodien atklājam altāri. Agrāk bija podesti, trijos stāvos laikam pakāpieni, jā, ar soliem un milzīgs koris. Viens ir tā gaisotne, kad tu ienāc, tu jūti, nu, ka Sārnatas baznīca, viņa ir pielūgta. Un viņa vienkārši nes to tālāk. Un otrs ir arī tas draudzes vēstures stāsts, kas ļoti saskan ar manu personīgo kristīgās ticības izpratni un praksi. Es, protams, neteicu uzreiz, jā. Es lūdzu Dievu, es pārdomāju, jo ikdienā man dzīve rit Zviedrijā arī. Bet es teicu, jā, jo tad, kad es tā pārskatu to listi, nu, man nebija iemesla teikt. Gan izsūtīšanas, gan padomi gadi Sārnatas Baptistu draudze bija pamatīgi plūinījuši. Kad Latvija atguva neatkarību par to, paralēli kalpošanai Užavas draudzē, 30 gadus rūpējās Ozoliņu ģimene, arī Užavas draudze. Baznīca bija diezgan sliktā stāvoklī. Un cilvēks acīja, nu, vai vērts te kaut ko darīt, vai vērts te ieguldīt. Man bija tāda iekšēja nepieciešamība kaut kādu vietu tomēr atjaunināt. Jā, mēs esam kļuvuši aktīvāki, tāpēc, ka mums ir papildu spēki. Nu, mēs nekad neesam izbeigušies. Mēs vienmēr esam darbojušies, varbūt netik aktīvi un varbūt drusiņ tā pieklusinātāk, bet jā, tā kā mēs dabujām... Vai Dievs sūtīja mums papildu spēkus Normundu ar viņa sakariem un ar viņa prasmēm, un tad tās visas saliekot kopā, vienu zobrutu ieliekot, tas mehānisms iegriezās, un jā, tas acīm redzot bija tas, kas mums vēl pietrūk, lai mēs varētu pilnvērtīgi darboties. Jāteic, ka nelielā Sārnatas baznīca ir ar bagātu vēsturi. Tas ir viens no pirmajiem un vecākajiem baptistu dievnamiem Latvijā. Draudze te ir no 1900. Gada, kad vairums ziru draudzes locekļi pārcēlās uz Sārnati, lai pelnītu zvejojot. Te pārveda arī lūkšanu namu, kas celts 1874. Gadā. Vēlāk tam piebūvēja baznīcas zāli. Dievnams bijis liecinieks arī cilvēku izvešanām un bēgšanai pāri jūru. Aktieris un režisors Ēriks Vilsons atskārtis, ka te bijusi arī viņa mamma, kura tomēr nedevās pāri jūrēm. Pagājušo gadu, tad, kad es ienācu, kad bija Lidijas Daroņins grāmatas atvēršanas svētki, Lidija Ziediņa, man bija tāda neaprakstāma sajūta. Es te nekad nebija bijis pirms tam. Bet man bija sajūta, ka es šeit esmu bijis tieši. Un tad, kad man māsa pateica, ka mamma ir sēdējusi baznīcā, tad es sapratu, ka viņa ir sēdējusi šīm baznīcā. Tā kā tā saistība ir ļoti cieša. Man jau tā šķiet, ka tas man tāds pienākums ir šeit atgriezties. Tas ir personīgs dzīves stāsts, stāsts par Magadanu. Izrāde saucās Mana Magadana. Es biju uzrakstījis, bija daži uzmetumi
bet var teikt pabeidz tikai pēc mātes nāves. Mamma aizgāja 17. Gadā beigās un 18. Gadā sākumā es arī beidzot uzdrošinājos to celt dienas gaismā. Viņš bija dievs, tā viņš domāja. Dievs bija miris. Popi, mācītāji, priesteri izsūtīts vai nošaut. Baznīcas nolīdzināts drupās. Krusti nozēdēti. Vajadzēja kādu dievu vietā. Viņš kādu laiku pildīja šo funkciju. Viņa plakātus nesam oktobru maija svētkos. Viņš bija stingrs un nepielūdzams. Var teikt, kādā filmā pārfrazējo šīs filmas nosaukumu ātras un bez žēlistības. Savos 31. Par pusgada valdīšanas gados viņš izveidoja ļauno impēriju, kāda nav līdzīga mūsdienās, ja vienīgi Ziemeļkorejā. Aizgāja bojā vairāk nekā 20 miljonu. Tam bija vajadzīgi 20 miljonu. Es zinu, ko nozīmē, kad aiziet mūžībā kāds cilvēks no mūsu vīdes. Viens cilvēks. Vesela galaktika iegāžas laika un telpa bezmēnebība. Bet, ja aiziet bojā 20 miljonu, man to ir ļoti grūti iztēloties. Viņa aizgāja bojā, viņus nošāva ar tiesu, bez tiesas, izsūtīja, kur viņa mira necilvēciskos apstākļos. Daudz izdarīja pašnāvību, daudz pazūda bez vēsts. 20 miljonu. Tas ir metronoms. Iedomāsimies, ka šis viens sitiens ir viena cilvēka mūžs un nāve. Un kad ar šo sitienu mēs pieminam viņu aizviešanu mūžībā. Ja mēs gribētu pieminēt šeit visus cilvēkus, kuri aizgāja viņa valdīšanas gados bojā, mums šeit būtu jāsēž vismaz 231 par pusi vienaktas neizejoši no šīs tēlas. Pēc draudzes locekļu skaita mēs esam tikai septiņi, bet draudzei atzimti palīdzēja vietējās kopienas, tātad Sārnatas iedzīvotāji un tās dibinātās biedrības atbalsts. Un mēs kā indivīdi, kā draudzes locekļi un draudzi kā kopums arī esam līdzdalīgi vietējās biedrības aktivitātēs un viens otru atbalstam. Un ar vietējo sārnatnieku svētību mums baznīcā ir atgriezusies elektrība, kas šeit nebija 30 gadus. Uz doto brīdi ir pilnīgi cits rāviens. Šeit notiek visādi kultūras pasākumi. Arī šodien Mārtiņš Vilsons, pirms tam te ir bijusi Doroņins kundze ar savu grāmatu. Tiešām draudz cienījām cilvēki, un tas priecē, ka Normunds un šī nelielā draudze spēja piesaistīt arī tādu kultūras notikumu šajā mazajā cīmatā. Es uzskatu konkrēti manas kā izbijušas mācītājas viedoklis, ka mazās draudzes ir pašas nozīmīgākās. Un ka tās, tāpat kā mazās bibliotekas, tāpat kā mazās ambulances, tāpat kā mazās skolas, es esmu absolūts mazo skolu aizstāvis, jo tur mazajās draudzēs skolās tur var pievērst uzmanību katram konkrētam cilvēkam viņu aplolot, apmīļot un palīdzēt izaugt. Es domāju, ka Normunds noteikti varētu pateikt, ka viņš ir īpaši pateicīgs savai vecmāmiņai, kura ar viņu daudz darbojās, kura viņu pacēla, kura viņu izcēla, kurai bija laiks, tāpat arī mazās draudzes, mazās skolas, mazās bibliotekas, kur priekš katra viena ir laiks. A lielajā tas ir tad, siļķumuca, neviens nepateiks, kura smird. Divkalpojumi te reizi mēnesī būs no aprīļa līdz septembrim, jo baznīca nav apsildāma. Ieva Benefelda, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija.